Re, viss ēters ir te! Šodien aprit 100 gadu kopš pirmo reizi sanāca Saeima. Līdz ar parlamenta sanākšanu stājās spēkā arī Latvijas valsts pamatlikums jeb satversme, kas noteica valsts iekārtu un varas īstenošanas principus. Nozīmīgajai jubilejai par godu jaunievēlētie deputāti pulcējās uz svinīgo Saeimas sēdi. Turpina Madara Līcīte. Svinīgā sēde tika sākta 2012. Tieši tajā pat laikā, kad uz sēdi pirms 100 gadiem sanāca pirmā Saeima. Parlamenta priekšsēdētājam Edvardam Smiltēnam pirmā uzruna spīkera amatā. Saeima nekad nav gatava. Tā vienmēr turpina augt un attīstīties. Tā nekad nav bijusi atrauta no sabiedrībā notiekošajiem procesiem, partiju sistēmas un pilsoņu aktivitātes. Smiltens uzsver, ka 14. Saeima stiprinās demokrātiju, kā arī gūs sabiedrības uzticību, ko var panākt ar saprotamiem lēmumiem, cieņu pret sabiedrību, kā arī deputātiem vienam pret otru. Uz svinīgo sēdi aicināt arī bijušie deputāti un parlamentu vadītāji. Varbūt vaina cipariem, bet 13. Saeima manā skatījumā izskatījās šausmīga. Šī ir ļoti cerīga, daudz cerīgāka. Cerams, ka viss nostāsies savā vietā. Demokrātija atkal, tā teikt, tiks stiprināta. Parlamentārietim ir jābūt ārkārtīgi augstām pārliecināšanas spējām. Un, jā, varbūt brīnišķīgs priekšlikums, bet tam ir vajadzīgs atbalsts, jo galu galā visu izšķir demokrātisks balsojums. Tad ir jāspēj pārliecināt savus kolēģus un jāpierāda vēl un vēlreiz, ka ir vērts par to balsot. 14. Saeimā, salīdzinot ar iepriekšējo, nomainījušās 3/4 deputātu. Lielākā daļa no viņiem ir bez darba pieredzes parlamentā. Tas ir mans pirmais sasaukums, pirmie soļi Saeimā, un es daru lielu notikumu. Pavisam noteikti, nav jau daudz vārdu, kā šo te aprakstīt. Tas ir lieli, es domāju, ka tikai pēc gadiem es sapratīšu, kas tas ir šodien. Es nedomāju, ka Saeima ir viegli, bet tas ir savādāk un tas ir iespējā savas zināšanas un pieredzi ieguldīt vairs ne tikai Kuldīgas novadā, bet Latvijā kopumā. Un tas, man liekas, gan tāds liels izaicinājums, gan rada tādu pasilvējošu noskaņu. Un tagad vēl sakrīt ar Saeimas 100 gadi, tik īstenībā man tas viss kopā liekas tāds īpašs notikums. Svinīgie pasākumi Saeimā tika sākti ar parlamentārisma veltītiem priekšlasījumiem. No kuriem galvenā atziņa – 100 deputāti pārstāv visus Latvijas pilsoņus. Arī tos, kas nebalsoja, arī tos, kas balsoja par sarakstiem, kas neiekļuva Saeimā, arī tos, kas balsoja par citām Saeimā pārstāvētajām partijām. Vēlētāji ik pa 3 gadiem kādreiz, tagad pa 4 gadiem, manuprāt, spēj nomainīt lielu daļu no Saeimas deputātiem. Daudziem tas nepatīk, bet manuprāt, tas parāda Latvijas tautas vēlmi redzēt ar vien jaunus un tādus pārstāvis, kas izteic tautas gribu. Latvijas Saeimās dažādos sasaukumos strādājuši teju 1000 deputāti, dažādi savos uzskatos un pārliecībās. Svinīgie pasākumi par godu 100 gadei tika noslēgti ar ziedu nolikšanu pie brīvības pieminekļa. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.